izdevumu pārstāvju uzņēmumu Zelte projektu Cycle. Šodien es palīdzēju meitenēm veidot tērpus no viņu līdzatastajām arī lietotajām tēmēm. Kāpēc ir svarīgi par to domāt? Tāpēc, ka katru gadu tiek mest ārā tonnām apģērba, vienkārši tūkstošiem tonnu. Un tiek ražots un ražots lietas, un cilvēks skrien un pērk, un cenu ievēr kaut ko lēti, bet īstenībā vajag tikai drusiņu kaut kādu izdomu, ja, un tu vari to pašu lietu pavākāt ilgāk, tīpaši šajos krīzes aizstākļos. Un otrkārt, nu, tas tiešām ir veids, kā mēs samazinām to sajūtu. Man īstenībā ir ļoti svarīgi šajā zaļajā dienā, šodien 10. kaut kādā.